22. februārī 2014. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā tiek atklāta izstāde Tautiskais mantojums, kura veltīta Latvijas valsts simtgadei un muzeja 80 gadu jubilejai. Izstādē būs skatāmas 120 lelles latviešu tautas tērpos. Būs apskatāmi Latvijas novadu, Vidzemes, Latgales, Zemgales, Augšzemes un Kurzemes tautas tērpi ļoti oriģinālā miniatūrā veidolā. Šīs unikālās kolekcijas autore ir trimdā ASV dzīvojusī latviete Austra Linde. Šajā izstādē jūs varēsiet aplūkot šos te tērpus, ko viņa ir audusi pašu rokām, un gan arī smalkos krustdūrienus, skaistās sakšas, jostas, ja, bruņčus, un arī izšūtos skaistos vainadziņus. Tautas tērpu vēsturiskā kolekcija tapusi 20. Gadsimta beigās. Pateicoties mākslinieces meitai Astrē Pavlovskai, šī kolekcija pārceļoja uz Latviju. Rokdarbi bija Austras Lindes mūža vaļas prieks, kas dzīvoja tālu no dzimtenes, palīdzēja viņai saglabāt saikni ar Latviju un remdēja ilgas pēc tēvzemes. Katras no izstādē skatāmajiem tērpiem ir autentisks, neatkārtojams. Tie galvenokārt ir darināti pēc grāmatas Novadu tērpi, kuru 1939. Gadā izdeva Latvijas lauksaimniecības kamera. Izstādes centrālajā ekspozīcijā būs skatāmi Zilo ezeru zemes Latgales daudzveidīgie tautas tērpi. Austra Linde visu ir darinājusi savām rokām. No bruņķa audumiem līdz vainadziņu pērlīšu izšūmiem. Zīmīgi, ka Latvijas valsts prezidenta Gunta Ulmaņa vizītes laikā Baltajā namā Hilarijai Klintonai tika uzdāvināta lielvārdis lelle no šīs kolekcijas. Uz Daugavpili kolekcija tika atvesta no Alūksnes muzeja. Alūksnes Ziemeru pagasts ir mākslinieces Austras Lindes dzimtā vieta. Tātad kolekcijas nonākšana šajā pilsētā ir sava veida atgriešanās dzimtenē no tālās Amerikas. Katras tautas vērtība ir tās vēsture un tautas tērps, kā šīs vērtības apliecinājums. Aicinu visus daugavpiliešus atnākt un aplūkot šo skaisto izstādi, šīs te skaistās lellītes un atrast varbūt arī kādam sava novada, sava pagasta tērpu un aplūkot šo te unikālo izstādi. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejā izstāde būs skatāma līdz 18. aprīlim.